Nacionālās apvienības jauniešu gadskārtējā vasaras nometne. Dzīves prieks, mīlestība, laba izglītība un draugi ārzemēs, bet viņus visus vieno Latvija. Un mēs ticam, ka Latvija tīs, ko reiz gaidījām, tomēr kļūsīs, un kas spēsim mēs droši. Kur mīlestība, tur dzimstot bērni. Nacionālās apvienības demogrāfijas politikai pirmie panākumi. Bet jaunieši joko, kāda te mīlestība, kāda te politika. Visas cerības tikai uz stārķiem. Latviešiem taču labi zināms, bērnus atnes stārķi. Stārķi nāk tad, kad stārķis sauc. Mūsu demogrāfijas priešlikums savulaik nosauc par ultimātu. Man ir pilnīgi vienalga, kā to sauc, bet ir svarīgi tas, ka dzimstības rādītāji uzlabojas. Lēnām, bet uzlabojas. Cik tev pašam bērni? Šobrīd trīs. Būs vēl? To atstāsim stārķu ziņā, bet tas, kas ir pats būtiskākais, lai katrs jaunais cilvēks Latvijā šodien justu, ka valstī dzimstības veicināšana šodien tiešām ir uzdevums numur viens. Mums ir visā pasaulē atzīta kultūras ministre. Dace Malbārda tikusi vienbalsīgi ievēlēta par UNESCO ģenerālās konferences kultūras komisijas vadītāju. Lūk tā, bet ko latviešiem no tā mācīties? Latvijas kultūras trīs vadagonis ir latvietība, radoša līdzdalība un izcilība. Latvietība ir mūsu patība, Latvijas valsts pastāvēšanas jēga, radoša līdzdalība. Kultūrā veido cilvēku par personību, un katrai paaudzei ir pienākums izzināt mantojumu un iedalīties jaunu vērtību radīšanā. Savukārt mūsu izcilība iedvesmo pasauli un padara stiprākus mūsu pašus. Tātad latvietība, radoša līdzdalība un izcilība. Brāļu kapi Lestenē. Atgādinājums par latviešu varonību un traģēdiju. Varbūt labāk par to nerunāt? Pasauli nesapratīs? Nē, Nacionālā apvienība vienmēr stingri un skaidri bijusi un būs par mūsu nacionālajiem karavīriem un par politiski represētajiem. Ar to mēs atšķiramies no citām tā dēvētajām latviskajām partijām. Arī šodien notiek cīņa par Latviju, arī šodien mums tā ir jāsargā. Mēs iestājāmies pret Latvijas īpašumu, iztirgošanu, apmaiņā, pret uzturēšanās atļaujām. Bez latviešiem nebūs nākotnes arī Latvijai. Godāsim savu zemi un domājot par sevi un saviem tuvākajiem, vienmēr atcerēsimies. Pāri visam ir Latvija. Edvīnu Šņori pasaule saprata. Saprata viņa skaudri šokējošo filmu Padomju stāsts. Un šis stāsts nav tikai par pagātni vien. Daudz nopietnāk nekā līdz šim ir jāstiprina Latvijas ārējā un iekšējā drošība. Bez tās sasnieguma visās pārējās jomās var izrādīties gaistoši. Līdzīgi kā tas bija 40. Gadā, kad dienas laikā zaudējām savu neatkarību un visu, kas bija sasniegts 20 gados. Drošība tā nav tikai tanka, lielgabala un raķets. Drošība tā ir pirmkārt cilvēka attieksme pret savu valsti. Latviešu pirmais un lielākais ienaidnieks ir savstarpējie kašķi. Īstais latvietis pretstatā neīstajam, veiksmīgais godīgajam, vietējie latvieši un ārzemi latvieši, dievturi pret kristiešiem, Rīga pret pārējo Latviju. Nē, pietiek. Tieši šodien mums jābūt vienotiem vairāk nekā jebkad. Šeit Aglonā ik katrs var smelties ticību, spēku un izturību. Mēs Latgalē ticam, ka Dievs tur savās rokās cilvēku un tautu likteņus. Mums ir jābūt atbildīgiem, lai katrs būtu drošs par savu māju, darbu un bērnu nākotni. Šeit, Rīgas un mūsu valsts sirdī, ir notikuši latviešu tautai vissvarīgākie notikumi. Mūsu tautieši šeit izvēloja savu valsti 1918. Gadā, un šeit mēs arī atgavām savu valsti 90. Gadu sākumā. Un arī tagad. Es un mani domobieti no Nacionālās apvienības būsim tajā vietā un tajā laikā, kur mūsu dzimtenē mēs esam visvairāk vajadzīgi. Eiroparlamentārietis Roberts Zīle gatavs nākt un strādāt par valdības vadītāju Latvijā. Lai latvieši gudri un atbildīgi saimniekotu savā zemē, lai būtu nauda bērniem un pensionāriem, lai nebūtu jāiztirgojas ar uzturēšanās atļaujām, lai labi un droši dzīvot Latvijā. Un tāpēc atdodiet savu balsi par Nacionālo apvienību.
mēs esam visdrošākā jūsu izvēle un mēs nosargāsim savu valsti.